atsaucība bija ļoti liela. Tika iesniegti vairāk kā 30 pieteikumi tieši Jelgavas pilsētā, un ja runā par Latvijas brīvprātīgo kopumā apbalvojumiem, tad tur tika iesniegti vairāk kā 100 pieteikumi. Šodien Zemgales reģionā sumināsim 4 dalībniekus, 2 no tiem ir no Jelgavas, viena sieviete nāk no Tukuma puses un viens nominants būs no Pļaviņu novada. Jāatzīmē arī tas, ka Jelgavai šis ir īpašs gads, jo tikai dažas nedēļas atpakaļ Jelgavas pilsētas pašvaldība ieguva titulu kā brīvprātīgajiem draudzīgākā pašvaldība. Tā kā šogad ļoti skaists, brīvprātīgajiem draudzīgs un panākumiem bagāts gads. Lielākie pasākumi, kuros tiešām esmu izbaudījis pielīdzes, tas ir Laimas Vaikulas koncertā, kas bija Zemgales olimpiskajā centrā, tāpat kā TV3 Ziemassvētku šovs. Es esmu bijis arī uz vairākiem fórumiem, kas notiek citās pilsētās ar brīvprātīgajiem, kur cenšamies uztaisīt pilnvērtīgu jauniešiem pilnvērtīgāku visādus pasākumus, visu, ko viņi vēlās izdarīt, visādus festivālus, kaut kas tam līdzīgs, nu, visu uz to pusi. Tad vēl Smilšu skulptūra festivālā, Ledus skulptūra festivālā dodos anketēt, uzdod cilvēkiem jautājumus, vai kas viņiem patīk, kas viņiem nepatīk, ko varētu uzlabot nākamajā gadā. Esmu piedalījies visādos pasākumos, bet manuprāt šie bija tie, kas vispilgāk valguši atmiņā. Šī darbā strādāju kā brīvprātīgais, var iegūt gan pieredzi runāšanā ar cilvēkiem, gan atvērties vaļā, kā tu vari brīvāk runāt, vari brīvāk izpausties, tu vari vienkārši pilnveidot sevi visādos veidos. Pēdējais, ko es gribēju, par ko es uzzināju, bija olimpiskās spēles, kas notiks 20. Gadā. Tas man ir tāds jaunatklājums, un tur tas ir, tā ir laba iespēja, ko es gribētu tiešām izmēģināt. Cerības ir diezgan lielas. Nu, vienīgais ir lielākais tas šķērs, tas ir angļu valoda un tā komunikācijas spēja, bet izredzes ir lielas katram arī tur. Tā ir tāda liela pieredze iegūt pieredzi, strādājot lielu izmēru pasākumos. Tas nav tas, kas ir pilsētas pasākumi, kuri ir vai kaut kādi starptautiskie, kas notiek Latvijā. Tas ir tas jau, kas ir ārpus mūsu valsts. Un tas ir tas, kas dod lielākas tev arī iespējas darbā pēc tam. Pasākuma organizēšana, tas ir dažādas lūkšanas, satikšanās, tāpat arī tāds kalpojums pie bērniem, jauniešiem, tāpat arī apmeklēšana. Jā, ir tāds eņģeļu pasākums, kur apmeklējam tajos lielajos laikos, kas ir Ziemassvētku lieldienas, tāda vecākos ļaudis mājās, un tur arī jaunieši aktīvi iesaistās. Nu, laikam tāda ir sūtība no Dieva, palīdzēt tiem, darīt labu, jā. Un tiem, kas ir tiešām, tu esi gandarīts, ja izdari kaut ko labu, tu esi pats laimīgs, ja tu to vari izdarīt, tas ir galvenais. Esi laimīgs, citus darot laimīgus. Manā redzes lokā ir 300 ģimenes, kurās ir bērni ar invaliditāti, bet tās ir ģimenes no visas Latvijas. Jelgavā ir ap 80. Tas ir tās, kuras es tā kā esmu apzinājusi, audzināt bērnu ar invaliditāti. Un valsts atbalsts mums nav tik pietiekoši, cik mums būtu nepieciešams. Tāpēc ir pura palīdzība ģimenēm ir nepieciešama. Un mana galvenā motivācija ir tā, ka man pašai ir dēls ar īpašām vajadzībām. Un es ar savu piemēru varu rādīt vecākiem, ka viss ir paceļams. Tikai jāatrod sevī tas spēks un sevī tā motivācija. Mums aizvien vairāk ir vecāki, kas vēlas darboties kopā ar mums. Arī uzņēmēji mūs atbalsta, arī finansiāli. Tas ļoti priecē. Jā, liels paldies viņiem par to. Jā, es priecājos arī, ka vecāki just aktīvāk, ka viņi tomēr redz, ka mēs kaut ko varam panākt. Tas nav tā bezjēdzīgi. Negaidot atlīdzību, vienkārši darot labu.
apbalvota radošo domu un darba centra Svētelis pārstāve Līga Millere. Ar pateicības rakstu tiek apbalvota Mārīte Kvedara. Nesautīgi palīdz labdarības pasākumos. Viņš ir kā dzirkstulīta biedrībā, kas producē dažādu veidu idejas jauniešu piesaistē nevalstisko organizāciju darbībā. Ar pateicības rakstu tiek apbalvots Vladislavs Romānovs. Jelgavas Baltkrievu biedrībā Ļanov, kā aktīva brīvprātīgā no 2009. Gada. Lai ne tikai saglabātu Baltkrievu kultūru Jelgavā un Latvijā kopumā, bet arī, lai radītu gandrību sajūtu visiem pilsētas iedzīvotājiem. Biežāk sakiet saviem tuviem cilvēkiem, draugiem, kā jūs vienkārši mīlat un jebkurā brīdī varat atbalstīt viens otru, un tas ir zelta vērts. Paldies! Bērnu fonda aprūpē ir 100 ģimeņu, kurās kopā ir 400 bērnu. Dintra, neviena nebudināta, pati pieteicās apsakot ģimenes, lai darbs ritētu raitāk uz priekšu un varētu palīdzēt fondam. No Dintras nekalpīgāt vārtības par mazīgību cienus, kā būt labākam cilvēkam, un nevajag daudz, lai varētu izdarīt lielus darbus. Līdz 2014. Gadam Antra strādājas arī slimnīcā ģinternoža par aprūpētāju veco ļaušu nodaļā. Vienmēr atrod laiku, lai palīdzētu.